Čau visiem! Noteikti kāds jau ir redzējis paziņojumu YPH. Ir tātad iznākuši jauni veseli 7 modeļi. Tas ir diezgan daudz, un tāpēc ir bijis jāparevidē tas esošais saraksts. Ļoti vērtīgs modelis 8A, S23 FE, ko arī daudziem prasa, un S24 un A15. Par A25 es vēl tik ļoti nezinu, bet noteikti, ka ir izpētīts par viņa spēkiem. Tā kā arī tiek ievietots jaunajā sarakstā. Atsūtīšu reizē ar šo video uzlabotu modeļu sarakstu. Te var redzēt, kas ir tie jaunpienācēji, kur Pixel 8A, 15, A25, 24 un 23 FE. Kaut kā tā izstāsta. Šis augšējais ir domāts iPhone listingiem, un šis te derēs priekš Pixel variācijām, Pixel listingiem. Šeit tātad ir arī title un tagu forma. Tātad, atgādinājums titlam un tagam. Tur, kur ir key 1 un 2 un 3, tur ir jāliek savi keyboardi. Tātad, piemēram, dzīvē tas izstītos, šitā ir title forma, ko jūs varat kopēt un izmantot. Un kur ir key 1 un key 2, tajās vietņās vienkārši liekam savus tur mainīgos keywordus. Vai tur cute cat, vai tur minimalist, blā, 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 tā uz priekšu. Tad kur ir tagu formiņa arī nedaudz pamainīta. 4 modelīši uz iPhone'iem, 3 Samsungi un pārējie Pixeli, un tad atkal 2 mainīgie keywordi. Atceramies to, ka mainīgiem keywordiem liekam galā case vai phone case. Neatstājam viņus tukšus un neatstājam viņus kā vienu vārdu. Ideālā gadījumā kaut kāds tur minimalistic cat case vai tur minimalistic phone case. Neatstājam vienvārdīgi tagu. Un tad ir description paraudziņš, tas, ja kādam ir kaut kas jāuzlabo descriptionā. Ok, tad ejam pie tās modeļu nomainīšanas. Es, lai nespaidītos cauri visiem listingiem un nečakarētos, es izmantoju aplikāciju GetVela. Viņa šitā te profilu izmantošana, kas ir vajadzīga, maksā 10 eiro, tad vienkārši paņemam to subscription 10 eiro plānu, izdaram savus editus un ņemam to plānu nost, lai viņš neēd katru mēnesi no tās kartes. Tad, kad jūs ielogosieties, ieiesiet getvela.com, jums prasīs izveidot savu profilu, ja tāds nav, pielogoties un piesainoties savam veikalam. Tur tas ir diezgan intuitīvi, tas uzreiz notiek, kā jūs ienākat iekšā. Tur vienkārši logojaties ar savu e-pasta parolīti un viņš tā kā sasaistīsies. Tad, kad ienākat, spiežat refresh shop obligāti. Viņš tā kā norefrešos, pastīsies tur kaut kādus jaunpievienotos listingus un tad tā kā būs labāk tā pievienošana būs. Nebūs tā, ka kāds listings ir izpalicis, kaut kur karājās, kaut kas neredzēts un tā. Tā kā arī ātri tagad sagaidām to refreshu. Nevajadzēs spiest, jo tagad jāgaida. Bet diezgan ātri viņš tā kā iet uz priekšu. Un tad, kad tas refresh ir pabeigts, ejam uz sadaļu profiles. Profilos izvēlamies apakšsadaļu variācijas. Ja šeit nav nekas, tad var uzspiest create profile un tad paņemt vienkārši to variāciju. Pie variācijām tātad tiem, kam jau ir, jums vajadzētu būt šādam skatam, ka jums ir viens variācija, tā kā baltais loks priekš Pixeļu variācijām, otrs baltais loks priekš iPhone variācijām. Un tad kas ir jāizdara? Es neiesaku ķidāt viņu caur šejieni, tāpēc, ka tas ir diezgan nepārskatāmi. Es daru tā. Es spiežu create profile, uzrakstu profile name Pixel variācijas, piemēram, 2024. Izvēlos kategoriju Electronics Accessories, Electronics Cases un Phone Cases. Esam pie variācijām. Choose Variation Type. Izvēlamies Device. Ierakstam, piemēram, vienu. Tas ir Pixel, tātad Pixel 8A.
Tā būs pirmā. Un līdz ko mēs izdarām to, viņš ļauj uztaisīt otru. Un tad otru variācija mums būs style. Un tad style vienkārši 1, add 2, add 3, add 4, add 5 un add poga. Stylā vairāk neko nevajadzēs darīt. Varam pastīties. Jā, tur viss ir kārtībā. Un tā tad liekam iekšā tās pārējās modeļus. Es uztaisu ekrānu parasti uz divām pusēm. Pirmais tātad man ir iPhone listingi, aizrulēju Pixel listingi. Pirmais man rekur jau ir, ņemu otro Pixel 8, kopēju un vienkārši metu iekšā. Tad ņemu trešo. Visērtāk ir nevis iezīmēt šitā te, bet vienkārši 3 reizes uzklikšķināt ātri. Tad viņš tā kā šitādā veidā tā kā atlasa. Ar 3 klikšķiem var viņš tā ātri atlasīt. Un jā, un tādā veidā tad ievadam visu šito te garo sarakstu līdz pat tejienē. Tad, kad tas ir izdarīts, varam aiziet atpakaļ, un šī te variāciju tā liste būs pabeigta. Tad mēs uzspiežam save pogu, bet tad tikai tad, kad ir savadīts viss. Spiežam save pogu, un viņš ir uztaisījis tādu profilu. Un tad nedrīkst paskriet garām, ir jāspiež connect listings. Un šeit jūs vienkārši skrienat garām, varat izvēlēties arī pēc sekšana. Ja jums ir, piemēram, tādas sekšanas, kur ir, piemēram, Pixel tikai un tur ir visi. Bet, lai būtu drošs, es vienkārši izēju šitā te cauri. Tad skatos mani Pixeli, rekur var pēc mockupa redzēt Pixelītes. Ķeksēju. Un šitā te. Un iziet cauri visiem saviem listingiem un saķeksēt tos Pixel listingus. Jo, ja nebūs viņš saķeksēs, tad viņam tā variācija nenomainīsies. Un tad vienkārši spiežam connect for listings un varēs ieiet uzreiz Etsijā un pārbaudīt, vai viņam ir iekritis tas jaunais modelīts. Ok, tas tad ir ar pikseļiem. Bet mums taču vajag arī iPhone'iem nomainīt jaunās variācijas. Tad spiežam atkal šeit pat create profile. Es, piemēram, rakstīšu iPhone variācijas 2024. Choose category. Spiežam electronics and accessories. Electronics cases un phone cases. Variations. Izvēlamies device. Un otru. Viņš neļauj tagad. Ieliksim iPhone 15 vienkārši. Un izvēlamies otru kā style. Un stylā vienkārši 1, 2, 3, 4, 5. Un add poga. Ok. Un tad vienkārši viss tas pats. Taisam šito te. Tā, mēs iepriekš ievadījām visu šo variations for Pixel. Uzrulējam uz augšu. Variācijas iPhone listings. Ok. iPhone 15. Viņš kaut kā negrib. Tad rekur es viņu ievilkšu. Tas man jau ir. Ņēmu iPhone 15 Pro, kopēju, adoju, čiks. Un šitādā stilā ir jāiet līdz apakšai. Lūk, un tagad mēs iedomājamies, ka es visu esmu sarakstījis. Tiekam līdz saraksta apakšai, līdz šejienai, līdz šitam te Pixel 5. Neņemam vēl no pikseļiem. Tas jau būs pa daudz, tur tikai 70 entry ir. Un tad atkal vienkārši var spiest save pogu. Uzspiež save pogu, profils rekur izveidots, un nedrīkst paskriet garām connect listing pogai. Un tad es vienkārši lēnu garu. Šito lieku iPhones, šito lieku. Un vienkārši šeit neķeksēju tos Pixel listingus, kas jau ir ieķeksēti. Tikai iPhone listings. Fullprintiem ir bišķi cits sarakstiņš, to es pagaidām atstāšu. Tad only iPhone listings. Un tādā garā. Un tad vienkārši izpildam līdz galam visu izējam cauri.
paskatāmies, jā, ok, visi iPhone un citi tie parastie listingi ir savadīti. Un tādu spiežam to Connect 18 listingi. Un viss, jā, un tad varēs ieiet iekšā Etsijā, uzspiest uz iPhone listingu, un jūs redzēsiet, ka variācijas ir nomainījušās. Un tas, principā, ir viss, kā apdeitot savus modeļus. Un tas ir ļoti svarīgi, tas ir obligāti jādara, jo tam, kam ir visjaunākie un vismodernākie modeļi, tam arī būs visvairāk seili. Pie reizes es iesaku pamainat savus taitlus un izmantojot jauno taitlu formu, kur arī šie jaunie modeļi, S24, S23 FE, A25, A15, viņi te ir ielikti. Un arī 8. piksels ir ielikts. Tātad apdeitojam arī savus taitlus un tagus apdeitojam, lai ir tāds kopsaucējs. Jo, ja tas modelis būs variācijās, bet neparādīsies taitlos un tagos, viņi neredzēs un pirkumi tur var nebūt. Tāpēc viņiem ir jāsasaucās. Ok, good luck. Ja kaut kādi jautājumi, droši dodat man ziņu.